Tu skaties video sēriju par finansēm jauniešu organizācijā. Esi sveicināts Kanjēra YouTube kanālā. Es priecājos tevi šeit redzēt. Es tev pastāstīšu par tavas organizācijas ieņēmumiem un izdevumiem un kas tie vispār var būt. Bet iesāksim nedaudz ar kaut ko nopietnāku. Lai arī ko es tev teiktu un stāstītu par tavām un manām darbībām, visu augstāk un varenāk ir likumi. Tāpēc, ja esi tas, kurš rok dziļāk, ir vērts ieskatīties šajos likumos. Vajag ne tikai ieskatīties, bet arī izlasīt, lai zini, par ko tad ir darīšana. Vienmēr atceries teikumu, likuma nezināšana neatbrīvo no atbildības. Ok, šis bija otrs nopietnais teikums, bet neuztraucies, es esmu tāpēc te, lai tev pastāstītu krietni saprotamāk un cerams, tev problēmas ar to neradīsies. Tu zini, ka tavas organizācijas pamatprincips un struktūra regulē biedrību un nodibinājumu likums. To tu noteikti esi lasījis tad, kad dibināji savu biedrību. Tā kā to tu vienmēr vari pārčekot un paskatīties, vai kaut kas gadījumā tur nav mainījies. Bet pēdējās izmaiņas bija 2017. Gadā, tagad nekas jauns nav vairs ieviests. Savukārt visu, kas saistīts ar tavas organizācijas cipariem un grāmatvedību, regulē likumus par grāmatvedību un tam pakārtotie ministru kabineta noteikumi. Kur atrast šo likumu un kā meklēt noteikumus? Paskaties mājaslapā likuma.lv. Atrodot likumu par grāmatvedību, labajā pusē atradīsi sadaļu uz likuma pamata izdotiem. Ver to vaļā un tur tu ieraudzīsi, kas attiecas uz tevīm un arī lietas, kas uz tevīm neattiecas. Ja tu esi tas, kurš rok dziļāk, tad iesaku tev arī ielūkoties valsts ieņēmuma dienesta mājaslapā un paskatīties tajā ievietotos metodiskos norādījumus. Ja nu gadījumā kas un tu kaut ko esi aizmirsis no šie visa, zem video tu atradīsi arī visus linkus, kurus tu varēsi uzspiest un savā interneta pārlūku programmā saglabāt pie favoritiem. Tev ir jāatcerās divi saīsinājumi – MKNR 585 un MKNR 808. Šie ministru kabineta noteikumi tev pateiks priekšā, kā organizēt savu grāmatvedību un kā veidot gada pārskatu. Tu prasīsi, kāpēc tik garš ievests par ministru kabineta noteikumiem un prasībām? Neuztraucies, visam ir sava saistība. Klausies tālāk. Tu droši vien esi dzirdējis par vienkāršā un divkāršā ieraksta sistēmu grāmatvedībā. Lai saprastu, kuru sistēmu izmantot, padomā, cik lieli ir tavi saimnieciskās darbības ieņēmumi. Ja tavi saimnieciskās darbības ieņēmumi ir mazāk par 40 tūkstošiem eiro, tu droši var izmantot vienkāršā ieraksta grāmatvedības sistēmu. Ja tev saimnieciskās darbības ieņēmumi ir lielāk par 40 tūkstošiem, tad tev būs jāizmanto divkāršā ieraksta grāmatvedības sistēma. Manuprāt, tu šajā variantā izlemsi grāmatvedības kārtošanu uzticēt kādam citam, te es domāju kādam profesionālim. Es tev nedaudz pastāstīšu par vienkāršās un divkāršās ieraksta sistēmas būtību. Vienkāršā ieraksta sistēmas būtība ir kases princips. Mēs savus ieņēmumus uzskaitam tad, kad viņi mums ir reāli ienākuši bankas kontā. Savukārt izdevumus mēs uzskaitam tad, kad viņi reāli ir izgājuši no mūsu bankas kontārā. Izklausās vienkārši taču, vai ne? Divkāršās ieraksta sistēmas būtība ir uzkrāšanas princips. Mēs savus ieņēmumus uzskaitam tad, kad esam reāli izrakstījuši to rēķinu. Savukārt izdevumus uzskaitam tad, kad esam saņēmuši savu rēķinu, bet vēl varbūt pat neesam viņu samaksājuši. Ir nedaudz sarežģītāk piekritīšu, bet neuztraucies, arī tu ar to var mierīgi tikt galā. Tātad tu vari izvēlēties, kura no sistēmām tavai organizācijai ir atbilstošākā. Bet abām kopējas ir tas, ka gada beigās ir vienāds ieņēmumu un izdevumu pārskats. Ieņēmumu un izdevumu pārskata schēmu tu vari atrast iepriekš minētajos MK noteikumos numuru 808. No šīs schēmas tu vari pašpikot, kādi var būt tava organizācijas ieņēmumi un kādi var būt izdevumi. Nu ko, beidzot esam tikuši līdz ieņēmumiem un izdevumiem. Kas var būt tavas organizācijas ieņēmumi? Tās var būt biedru naudas, iestāšanās maksas vai kādas citas gadskārtējās iemaksas. Šīs ir atrunātas arī tavas organizācijas statūtos, tāpēc, manuprāt, ar tom problēmām nevajadzētu būt. Tu prasīsi, cik lielu es varu uzlikt biedru naudu? Šī ir lieta, ko jūs apspriežat un pieņemat savā organizācijas iekšienē. Tava organizācija drīkst pieņemt arī ziedojumus, dāvinājumus un mantojumus. Ziedojumus tu drīkst saņemt gan no fiziskām personām, gan arī no juridiskajām personām. Tavi ieņēmumi var būt arī dotācijas. Jauns vārds dotācijas liekas sarežģīti.
Bet principā nē. Tas ir tas finansējums, kur tu saņem no valsts vai pašvaldības budžeta. Tu vari saņemt finansējumu ne tikai no valsts vai pašvaldības budžeta. Tu vari piedalīties arī starptautiskos projektos un saņemt projektu finansējumu no citām ārvalstu organizācijām. Organizācijai var būt arī saimnieciskās darbības ieņēmumi, jo likums atļauj ar to nodarboties, lai sasniegtu savas organizācijas mērķus. Mēs esam dzirdējuši visādus mītus par to, cik lieli var būt šie saimnieciskās darbības ieņēmumi. Taču neviens likums skaidri to noteicis nav. Taču atceries, ja tu nodarbojies ar kādiem izglītojošiem pasākumiem, tad tava saimnieciskā darbība nevar izbūt manikīru taisīšana. Ieņēmumu izdevumu pārskatā tu vari redzēt tādu sadaļu kā citi ieņēmumi. Ko likt zem tā? Citi ieņēmumi tavā organizācijā varētu būt saņemtās kompensācijas, saņemtais finansējums no kādas citas organizācijas, iespējams varētu būt ieņēmumi arī no valūtu kursu svārstības, un varbūt tu esi pārdevis kādu pamatlīdzekli un saņēmis ieņēmumus par tiem. Ieņēmumu un izdevumu pārskatā tu vari redzēt sadaļu par izdevumiem. Es tev to ieteiktu sadalīt sīkāk nekā tur ir parādīts. Tu jautās, kāpēc vēl sarežģīt vairāk, ja ir jau pateikts priekšā, kā to var darīt? Tevis paša labā, jo iespējams, tava organizācijas biedri vēlēsies redzēt, kur tu esi šo naudu iztērējis. Vai tev vajadzēs sagatavot kādas projekta atskaites? Un tad tev nevajadzēs rakāties pa visiem papīriem un meklēt, kur kas ir palicis. Izdevumu sadaļā tu vari redzēt kategoriju naudas maksājumu personām. Šīs nebūs vēl darba algas vai autora atlīdzības, ko tu esi kādam maksājis. Ja tava organizācija darbojas, lai aizstāvētu sociāli mazaizsargātus un trūcīgu personu grupas, tad izmaksas šajām personām tu liksi šajā kategorijā. Tavas organizācijas izmaksas var būt arī samaksātā darba alga un ar to saistīto nodokļu nomaksa. Neaizmirst pieskaitīt pie savām izmaksām arī samaksātās autora atlīdzības. Kā arī neaizmirst, ka par autora atlīdzībām arī ir jāmaksā nodokļi. Šie nodokļi arī būs tavas izmaksas. Organizācijas izdevumi ir arī samaksātā darba alga un ar to saistītie nodokļi. Lai varētu izmaksāt darba algu, tev darbinieks sākumā ir jāpieņem darbā. Bet atceries, ka organizācijas vadība drīkst strādāt arī bez atlīdzības. Tas viss būs droši vien atrunāts tavas organizācijas statūtos. Tāpēc, kamēr vien nav pieņemti darbinieki, nekādi nodokļi tev nebūs jāmaksā. Neaizmirsti, ka no autora atlīdzībām ir jāietur iedzīvotāja ienākuma nodoklis un jāsamaksā arī sociālais nodoklis. Pie savas organizācijas izdevumiem tu vari pieskaitīt arī pamatlīdzekļu nolietojumu. Par to gan mēs vēl parunāsim nākošajās sērijās, bet nu tā, vispārējam ieskatam, tu to zināsi. Pie citiem izdevumiem tu vari pieskaitīt apdrošināšanas maksājumus, samaksu par telpu nomu, samaksu par sakaru izdevumiem, bankas komisijas, starp citu arī, samaksu citām personām par saņemtajiem pakalpojumiem. Šeit tu iekļaus arī visu savu projektu izdevumus, kas neiekļaujas iepriekš minētajās kategorijās. Ieņēmuma izdevuma pārskatā tu redzi tādu sadaļu kā nodokļi. Šajā sadaļā tu liksi tos nodokļus, kurus tu esi samaksājis papildus, piemēram, nekustamā īpašuma nodokli. Taču nodokļus, kurus tu esi samaksājis par autora atlīdzībām, tu šeit neiekļaus, bet iekļaus iepriekš minētajās kategorijās. Paldies, ka skaties! Nākošajās reizēs izrunāsim, kā to praktiski pielietot. Ja tev rodas jautājumi vai vēlies ko precizēt, raksti lejā komentāros. Uz tikšanos jau drīzumā!